Kā ar orgasmiem? Orgasmi ir regulāri? Jā, protams. Viņam vienmēr ir. Nu, ne jau viņam. Tev? Nu... Nu, tā kaut kas jāpastāst. Tu man var stāstīt pilnīgi visu. Es gribu, lai tu mani izvaro. Ko tu gribi? Leidi! Šķiet, ka jums seksuālā dzīve ir nedaudz pieklususi. Totāli. Tik slikti jau nemaz nav. Labi jau arī ne. Jūs taču esiet dzirdējuši kaut ko par lomu spēlēm? Policija! Es esmu bijusi ļoti, ļoti slikta meitene. Mani droši vien vajadzēs sodīt. Jums ir gonorēja. Varbūt pamīlējamies? Tagad? Nu jā. Vēlāk uznāks miegs, tāpat vairs nekas nesanāks.